Re, viss ēters ir te! Saimas vēlēšanām tātad dažas dienas, un jau rīt atkal visā valstī durvis vērs tie vēlēšana iecirkņi, kuros var nobalsot iepriekš, nododot savu balsi glabāšanā. Šādi rīkojies arī sirds ķirurgs Pēteris Stradiņš. Viņš dodas ārzemju komandējumā, un īstajā vēlēšana dienā Latvijā nebūs. Skatoties, kas notiek Krievijā un kādi referendumi notiek tās okupētajās teritorijās, Stradiņš uzsver, ka dalība demokrātiskās vēlēšanās ir laime. Par to, kāpēc tik svarīgi nepalikt mājās un paust savu politisko gribu, ārstu iztaujāja man kolēģi Aika Inca. Stradiņa slimnīcas sirds ķirurģijas centra vadītājs Pēteris Stradiņš pieradis stundām stāvēt kājās, operējot sirdi. Tāpēc rinda iecirknī Jūrmalā, kur var nodot balsi glabāšanā, viņam nešķiet gara. Redzot, kas notiek blakus esošajā Krievijā, viņš demokrātiskas vēlēšanas sauc par laimi. Tieši pēdējā laikā mēs varam to izvērtēt arī, man liekas, kā laimi, jo patiesību sakot, laimi piedalīties vēlēšanās mēs varam novērtēt tikai tad, kad, piemēram, skatoties uz austrumu kaimiņiem, mūsu austrumu valstīm, kas ir blakus, un vērojot to situāciju, man šķiet, ka mūsu tā demokrātiskā valsts iekārta, kas ir attīstījusies, jo faktiski mēs bijām līdzīgās izejas pozīcijās 90. Gados. Un man liekas, tieši mūsu tā spēja tomēr uzticēties politiķiem, veidot politiķus, tā ir novedusi mūs pie situācijas, kad mēs esam gan Eiropas Savienībā, gan NATO, un to nevajadzētu aizmirst. Pēc Stradiņa domām tieši šogad vēlētājiem atkal būtu jāparāda īpaša liela aktivitāte. Pirmā neatkarīgās Latvijas Saime, kad tik vēlēta, bija aktivitāte gandrīz 90%. Un man liekas, tas ir brīdis atkal, kad mums šī aktivitāte būtu jāatkārto. Vēlēšanu zīmē Stradiņš daudz nesvītro kandidātus, viņš balso par pamatnostādnēm. Es bieži vien pat nesvītroju personālijas, kaut gan ne viss man apmierina, un es balsoju par principiem, un tas ir mans ceļš. Šajā gadā, man liekas, ir īpaši svarīgi izvērtēt vismazāko šaubu ēnu par kādiem politiskiem spēkiem un viņu saistībām ar varbūt vienkārši iespēju nopelnīt. Un pats galvenais ar iespēju, ka viņi ir varbūt tomēr saistīti ar mūsu austrumu kaimiņiem. Un tas ir, man liekas, ļoti, ļoti svarīgi. Mums jāpieņem precīzi lēmumi, un tas ir mūsu Latvijas nākotnes jautājums. Šī laime, šis pienākums, šīs tiesības, viņas ir jāizmanto. Un tas ir katra Latvijas pilsoņa tiešām iespēja veidot valsti un būt valstī arī. Tas ir ļoti, ļoti būtiski. Aika Incēns Kupču, Latvijas televīzija.